Esiet sveicināti raidījumā Mīļās Māras pirtiņā. Šodien ir tā diena, kad mēs gribētu runāt par rožu pirti. Roze latviskajā dzīves ziņā ir sievišķais spēks. Kārtīgai latviešu saimniecei viņas sētā vienmēr ir augušas rozes. Un pēc tā, kāda ir roze, cik viņa ir stipra, cik viņa ir savā augumā spēcīga, tā arī varēja noteikt, kāda ir šīs mājas saimniece. Vai viņa ir enerģijas bagāta, vai viņa ir stipra. Vai arī, ja roze nīkuļo dārzā, tad arī tā saimniece tāda nīkulīga. Nu, manā rožu dobē šogad rozes ir saziedējušas pamatīgi, par ko ir liels prieks. Ko darīt ar rozēm pirtī? Rozes mēs varam izmantot spēcīgas sievišķās enerģijas sakārtošanai un pacelšanai. Rožu pirts noteikti ir jārīko tādai sievietei, kura ir pati diezgan stabila un stipra, kurai ir jāskārto sava enerģija. Rozes ar savu spēku dod sievišķu aizsardzību. Rozes smarža liecina par realizētu sievieti. Tātad uzpirtējām tad, kad mums tas viss ir vajadzīgs. Sievišķais spēks, aizsardzība un ir nepieciešamība pastimulēt sevi, lai varētu realizēt kā sievieti. Rozes spēks dod katrai sievietei enerģētisko aizsardzību. Baltā roze dod garīgo enerģētisko aizsardzību. Dzeltenā roze dod gaismas enerģijas aizsardzību. Rozes smarža liecina par to, ka sieviete ir realizējusi sevi kā sieviete. Tātad tām sievietēm, kam patīk rozes smarža, iet šos realizētās sievietes ceļu. Šodien pirtiņā mēs strādāsim pie sievišķās enerģijas kārtošanas, sievišķā spēka ar dažādām krāsu rozēm. Tās liksim uz lāvas, un tāpēc mums ir šodien jāsavāc rožu ziedlapiņas dzeltenā gaismai, baltā garīgajai aizsardzībai, rozā sievišķam maigumam. Šodien pirts rituālam ir novīts arī rožu vainaks, kas būs sievietei, kas šodien gulēs uz lāvas, lai viņas sievišķība ir stipra, lai viņa ir maiga, lai viņa ir skaista, lai tas rozes spēks, kas ir rozē, aiziet uz viņu, lai viņa rotā savu galvu un lai piepilda sevi ar aizsardzību, ar rozes vieglumu, maigumu un diženumu, kas ir vajadzīgs katrai latviešu saimniecei. Nu tad dosimies uz pirti!